Es domāju, ka hokejs neapvainotos, ja mēs teiktu, ka viņš ir lielais tētis. Un tā mēs studijā aicinām Latvijas hokeja izlases kapteini mūsu karognesēja olimpiskajās spēlēs. Šāns Ozoliņš, sveiks, Anni. Čau, tēti. Es nav neapvainojies. Es neapvainojies. Daudz, ko es dzirdēju pēdējās dienās droši par sevi un uzzinājis. Jā. Cik tas labs? Jā, to arī esmu dzirdējis. Bet, nu, kā tev es zinu, ka... Es atdarbies. Jā. Es zinu, ka tu biji viens no pirmajiem, kas devās uzlaikot visu šo formu un tamlīdzīgi. Tev viss derē, viss bija kārtībā? Jā, pirmo reizi, šī ir mana trešā reize, kad es braukšu uz olimpiādu, piedalīšos olimpiādai. Un tā ir pirmā reize, ka man bija iespēja uzmērīt visu tērpu pirms šī pasākuma. Un jo iepriekšējās reizes, jā, pirmo reizi bija divi izmēri pamaz. Salt Lake City, jā, divi izmēri pamaz. Un Turīnā bija viena izmēra pa mazu, tā kā, nu, šoreiz man vismaz der. Šoreiz tu pats tāds krietns leicis palicis. Jā, paldies. Ir daudz runāts, bet... Mazbūt strīps to izdara. Bet ir gana daudz arī runāts par šīm formām. Dzeltenas, brūnas, nelatviskās krāsās. Kā tev pašam šķiet? Kādu mēs izskatāmies? Tās ir formas, un es nedomāju, ka būtiskais būtu tas formas un vizuālais izskats. Būtiskais ir tas, ko mēs parādīsim spēlēs. Katrs sportists savās disciplīnās un kādu mēs parādīsim raksturu, cīņas par un atdevu. Kas taisa formās iekšā, vai ne? Tas tieši ir tas svarīgākais, tas ir tas iespats. Neskatrīju pēc viņa cerkurs, vai ne? Saturs ir galvenais. Salt Lake City pirmās ziemas spēles Latvijas izlasēja un vienīgi spēle Sandam Ozoliņam toties kāda. Tas bija traks vakars. Vai ne tā? Atceries? Jā, es atceros ļoti labi to spēli un daži momenti bija pārsteidzoši man. Jau tas vien tas bija, ka tā bija jāaudo Salt Lake City pēc spēles Bostonā un pēc tam nākamajā dienā bija jāaudo atpakaļ uz Nashville, kur bija nākamā spēle kluba sastāvā. Un tas sanāca, ka mēs tieši ar Kāru Skrastiņu spēlējām Nashvillā viens pret otru to spēli un tieši gaidījām rezultāti no spēles pret Vāciju, vai mēs kvalificēsimies vai nekvalificēsimies fināla turnīram. To puiku tu pazīsti, kas tur ir? Tas esi tu? Jauniņš, gamiņš tur viss tās. Kura līdzīgs? Sagurs. Jā, nu, kura, es jau runāju par kura. Ja nevajag, viņam bija 25 spēlētāji jātiek galā. Kāds viņš bija treners? Viņš bija priekš mums, viņš bija neparasts. Viņam priekš spēlētājiem viņa paņēmieni, teiksim, ar tādu diezgan nepiespiestu attieksmi. Dienās, kad nav spēles, viņš varēja aizvest ekskursijās, viņš varēja aizvest uz kaut kādiem... Vienreiz mēs pasaules čempionātā aizgājām uz zirgu skriešanas, uz to hipodromu. Ne? Un viņam tāds, tas bija pārsteidzoši pie spēlētājiem, jo galvenokārt bija tanī laikā pierasts, ka jābūt ir visu laiku. 100% koncentrācija, smaidīt gandrīz vai nav atļauts, visu laiku jādomā pa spēli. Un te savukārt, kur viņš ar citu pieeja. Mēs gatavojamies spēlē un domājam par spēli spēles dienā, tad mums ir 100% koncentrācija. Kad nav spēles dienas, tad mēs trenējamies, tad mēs arī esam koncentrēti, bet tanī pašā laikā arī dzīve turpinās, ir lietas, kas var interesēt, var aizbraukt ekskursijā, kaut ko kopā vakariņas paēst un apstīties, kas interesē. 2005. Gads, sporta pils. Februāris. Jā. Kas notika? Kvalifikācija turīnē. Tā bija vien vienkārši briesmīgi traka spēle, ko es domāju atcerēsies visi cilvēki, kas redzēja, kas spēlēja. Un tu pat arī biji Latvijā dīvainā kārtā. Jā, tā bija tā jūrpēnā sezona. Jā, tā bija nebija NHL sezonas. Un bija grūti, jo pats es, teiksim, individuāli nebija trenējies, bet šī spēle tā bija tiešām fenomenāla. Tā ir noteikti viena no tām spēlēm, ko es atcerēšos vienmēr. Jo patiešām tas bija, nu, es nezinu, kurš varēja ar pārliecību pateikt tanī brīdī, ka mēs bijām divu vārdu zaudējot divus vārdus, un mums vajadzēja obligāti uzvaru, mums neizšķirs nederēja, ka kāds varētu pateikt ar 100% pārliecību, ka mēs uzvarēsim. Un tās bija tādas emocijas tanī brīdī, pašiem neticot, ir. Un skaties, tikai 2,5 vai 3,5 minūtes bija pagājuši, es neatceros. Nu, un pēc tam tas gandrības jau bija ļoti liels. Sevišķi, ka mēs zinājām, ka Baltkrievi jau
Pēc spēles mēs uzzinājām, ka tāds baumas klīd, ka jau Baltkrievijas prezidents pēc otrā perioda bija izsūtījis savu lidmašīnu pretī viņiem. Un termina, kas lidoja apakaļ. Jā, kas jau nu, gaisā kaut kur pagriezās un lidoja apakaļ. Un noteikti tāds prieks bija par puišiem, par komandu, par visiem. Un tāds neizskams. Tev var redzēt tās emocijas, ka no skatītājiem, cilvēkiem, kas sakoja līdzi un visiem, tas bija... Man pat tagad skudriņas skrien. Protams, mums visiem, bet ir ko tu skaidro to, ka vienmēr tas ceļš ir bijis nu, grūts, smags, nu, pat pret tiem frančiem, nu, kājā jākoši, lai tiktu uz to olimpiādi. Tad viņi vairāk novērtē. Tad viņi vairāk novērtē un saprot, un tas ir daudz vērtīgāk nekā vienkārši nu, mūs kāds ielikt tur iekšā. Bet vai šis grūtais ceļš, jo bieži vien ir tā, ka liekas pašsaprotami, mēs jau esam olimpiādē. Hokeja izlase būs olimpiādē. Kā tu vērtēji? Jo būtībā olimpiādas nav pasaules čempionāts. Tur ir labākie no labākajiem. Jā. Un tas, ka mēs piedalāmies, varbūt daudz pat neierauga to ceļu uz to, jo visi šīs kvalifikācijas ir bijuši tik smākas. Viņas ir. Un vienreiz mēs netikām paši pirmo reizi. Es domāju, ka šīs kvalifikācijas arī dod spēlētājiem šo izaugsmu, šo pieredzi, kā ir jāspēlē, kā var spēlēt. Un es domāju, kopumā Latvijas hokejs tikai iegūs no tā, un līdz ar to viņi ar savu pieredzi varēs dalīties pēc tam tālāk citām paudzēm. Un tas ir ļoti vērtīgi. Tiekot olimpiādē, jā, mēs esam 12 labāko komandu sarakstā, kuriem ir iespēja cīnīties par medaļām olimpiskajām. Kāpēc ne? Visi sāk no mums. Šobrīd, kuram ir grūtāk, Mārim Baldoniekam vai Krievu menedžerim Katasonam šobrīd, tavuprāt? Es nedomāju, ka Mārim ir kaut kādas problēmas. Tieši tā, viņam ir fantastisks komandas. Tieši tā, mēs visi balti pūkaini un nevienam nekādi jautājumi nav un nekādi... jā, nekādas pretenzijas nav. Nē, nu noteikti katram ir savu jautājumu. Krievs spiediens, kā tev liekas, kā viņi jūtās šobrīd? Abnormāls, varētu teikt tā. Nu, patiešām, tas ir manuprāt, nu, vismaz atrodoties hokeja pasaulē, galvenais fokus ir bijis uz šīs izlases startu. Kas būs? Viņiem ir viens tikai. Tur nav medaļas, tur ir jau zelta medaļa, tas ir viens uzdevums. Un ja tas netiks sasniegts, nu, tad lielākoties noteikti tas tiks uzskatīts par neveiksmi. Tava otrā olimpiāda Turīnā bija vairāk spēles. Kas tev palika atmiņā no tās? Atmiņā no tās? Vai, daudz momentu bija. Daudz šo atceries? Jā, es atceros, bet es nedomāju, ka tas ir tas spilgtākais moments, ko es atcerētos. Es domāju, vispār pēdējās spēles pret Kazahiju, tā man deva vislielāko mācību. Kādā ziņā? Uzvar komandu. Mēs vajadzīgi, varam... ka ir vajadzīgi visi spēlētāji, lai uzvarētu spēli. To tu saprati un pēc spēles mani, gudīgi nē, pārsteidz, jā? Es man tev pārsteidz. Man pat nebija īpaši jājautā tev neko, ka tu biji jau nācis no ledus ar gatavu paziņojumu. Jā, to es jau biju apdomājis, pārdomājis šo lēmumu un tanī brīdī. Es biju pārliecināts par viņu, un es vēl joprojām esmu pārliecināts, ka tanī brīdī tas bija pareizs lēmums. Tas bija balstoties uz manu dzīvi, uz manu profesionālo dzīvi arī tā varētu teikt. Un, jā. Klausamies. Tā mums sanāca. Nu. Bija vērts braukt palīgā izlasē? Jā, noteikti bija vērts. Tā bija ļoti laba pieredze un tā arī... Tā bija man pēdējā piedalīšanās Latvijas izlases sastāvā. Jānis Kvēps, raksturojot Turīnas ciklu, izteicās tā, izlase izgāzās. Noteikti. Nu, es nedomāju, mēs nospēlējām tik labi, cik mēs varējām. Tā ir visa vēsture. Tā ir vēsture, tā ir mācība. Domājam par Sočiem, vai ne? Un skatāmies, kā mēs to ceļazīmi izcīnījām. Tavuprāt, kas ir tās stiprākās, labākās īpašības, kas mums ļauj to izdarīt, un kas mums tagad pirms braukšanas uz Sočiem tev ļauj būt optimistam? Tā bija tik emocionāli pārsteidzoši pozitīvu sajūtu ģērtuvē. Gan arī no pirmās dienas, kad es ierados. Redzot puišus, ar kādu viņa attieksmi ir ieradušies šeit. Kas ir galvenais? Mēs tāpat aizgājām vakariņās tieši pirms šī turnīra sākuma. Tikai spēlētāji.
palikriņojām un tā pašā laikā parunājām par to, kas mums jāizdara kā komandai un kas ir būtiskākais. Un daudz spēlētāji izteicās. Un beigās tas arī bija tas gandarījums, ka mēs visi kopā saliedēt kā viens izgājām, lai sasniegtu šo mērķi uz laukumu. Un kas arī mums izdevās. Būtībā tas pateicoties tikai tam. Mēs varam skatīties visādas momentus, gan Edgars spēle, gan spēlētājs, kas guva vārdus, gan tos pašus aizsardzības momentus, kur mēs pašaizliedzīgi spēlējām. Bet tas man tā liekas, tas bija tas galvenais. Mēs esam olimpiādē. Teica Nolans, vai neierodās pa vēlu? Divas dienas pirms pirmās spēles atbrauks 10. Februārī tikai. Tāda ir apstākļa. Un ar tiem mums arī ir jātiek galā. Te ir viņa palīgi, asistenti, kas arī vada viņu norādītos treniņus. Treniņu procesus notiek ļoti organizēts. Šodien mēs bijām gandrīz vai jau pilnu komandu. Un pavisam cita sajūta bija nekā iepriekšējās divas dienas.